Latvijas armijas militārās policijas diškarēju Dīdzi Zariņu. Pirmo reizi ievērojām pirms 5 gadiem, un tā bija toreiz filma par militāro policiju. Ja pareizi izturamies pret turpmākajiem vārdiem, tad toreiz Dīdzis bija jauns puisis ar pietiekamu lielu augumu, bet tomēr vēl ne pašreizējā spēka formā. Dīdzis šogad kļuva par Latvijas spēku atlietu federācijas kopvērtējumu sacensību otru spēcīgāko cilvēku. Pa tiem 5 gadiem tā vieglāk atbildēt, kad ir ļoti smags darbs ir ieguldīts. Teiksim tā, kad atpūtas, teiksim, privātai dzīvē ļoti maz bijis laiks pārsvarā. Teikt, šeit tā kā manas otrās mājas svaru zāle un tā kā daudz treniņu ir bijuši. Turpmākajā sarunā uzzinājām, un tas man arī pārsteidza, ka neskatoties uz to, ka Dīdzis Zariņš Latvijas spēku atlaidu sacensību daudzīņā ir iegūs otro vietu, trenējis pats. Pats pērk abonamentu uz sporta zāli, pats sev izstrādā treniņu programmu, pats pērk vitamīnus un visas pārtikas piedāvas, kas nepieciešamas smagam fiziskam darbam. Pirms, kad es vēl dienu armējā, es jau sekoju līdz Raimanda Bergmaņa gaitām, kā viņam veicās, un lasīju gan intervijas, kādas viņam bijušas, un ļoti sekoju līdz. Tas man arī iepatikās, un viņš man bija tā kā, elks varbūt, teiksim tā. Un tad, kad jau sāku dienēt armijā, tad Raimunds Bergmanis pēc kāda laika pārtraukuma sāka veidot tādu satnesību kā armijas dižvīrs. Dīdzis Zariņš. Nu, dara milzu brīnumus, kurš nekad varbūt pat daudz neticēja, kad 3 gadu atpakaļ viņš pēra pirmos soļus elites vīriens. Un, protams, ne tā, bet varbūt negluži labi veicās pirmajos piegājienos, uztraukums, nervozitāte un arī droši vien bailes no šiem tituliem, kas piederēja tiem dalībniekiem, kas startēja blakus. Bet pēdējo 2 gadu laikā Dīdzis ir tā audzis, ka bagāžu gadu burtiski kripatiņa viņam pietrūka, lai iegūtu 3. vietu. Un šogad viņš spēra milzīgi platu soli, lai kādreiz mārcienā būtu Latvijas čempions spēka vīriem. Un lepnums, man ir lepnums par to, ka šādi cilvēki pārstāv nacionālos bruņotos spēkus. Un pamazām, kā teikt, arī sapazinos ar brāļiem Kazeļņikiem. Un kas ir ļoti pieredzējuši tieši tajā spēkvīra sporta veidā. Un pamazām kaut kādā gan sakara izveidojās, gan arī, arī tas viss tas stimuls, visa nodarbošanās ar svariem kaut kā aizgājis priekš. Un, tā teikt, pēc 5 gadiem es tagad te, kur es esmu. Tā. Dīdzis Zariņš spēkvīru sāmēja pievienojies rīstnībā pavisam nesen, bet uz tajiem uzvaras gājieniem iet mērtiecīgi. Un, patīk varbūt tas, ka viņš ir apņēmības pilns, bet neskrien ar galvu sienā. Jo apzinās to, ka viņam jau ir vēl kur tiekties, viņam ir arī ko mācīties, bet viņš ir pierādījis, ka viņš ir regulārā čempionāta uzvarētājs 2012. gada. Un šeit pavisam nedaudz pietrūk, lai kļūtu par finālu čempionu. Viņš tikai nedaudz zaudēja Dainim Zāģerim. Bet kā cilvēks viņš ir, man liekas, ļoti mērtiecīgs, ļoti mīl savu valsti. Tas ir redzams. Viņš vienmēr uzsver to, ka viņam ir gods kalpot Latvijai. Un tādu cilvēku mums Latvijai patiesi ir nepieciešama. Pēdējos gados Dīdzis Zariņš ir ne tikai pievienojis daudzus kilogramus smagumiem, kurus viņš ceļ, bet arī kāpnājis personīgo svaru. Tā ir sporta veida specifika. Bez personīgās masas neko neizdarīs. Es esmu mēģinājis bez sporta uzturētām, tiksim, palīgu vielām uzturēt savu svaru, bet tas ir drausmīgi grūti, jo daudz jāēd pirmām kārtām. Tur kārtīgs ēdiens, tur, tiksim, kartupeļi, tur makaroni ar gaļu. Tur, un kad tu paēd tā, ka tu nav var pakustēties, un tad tu knap var pieliekties, un tas ir ļoti grūti. Tāpēc ar sporta uzturi tas ir tā kā, tu uzņem, tiksim, to pašu minerālu vielas, roļhidrātus, obaltumu vielas, to pašu daudzumu tikai vieglākā formā, teiksim tā. Tu izdzari kokteili un tu esi tā viena ēdienreize jau ir, viena ēdienreize jau esi apēdis, teiksim tā. Ne? Tas
teiksim, tā pati spēka trīsciņa, kur ir pietupieni, ir spiešana guļus un vilkme no zemes. Tie ir, nu, tie ir trīs kārtīgi bāzes vingrinājumi, bez kuriem, nu, es uzskatu, ka, nu, ja tev tās bāzes nav, tad tu neko nevar izdarīt. Bet ir vēl laiks, Dīdze! Pavāri! Dīdze, gaidi svilpi, tiesnešam palīdzam! Dīdze, svār! Tu jūti, ka tu vari, Dīdze! Tas nav svārs, tas ir jāceļ! Šajā sarunā gribēju Didzim pajautāt, neapšaubām spēcīgam cilvēkam pajautāt, kā viņš pats izjūt un vai viņš pats izjūt to, ka ir spēcīgs. Jo godīgi sakot, es pat varētu teikt, pat līdz šim brīdim neesmu to sapratis, jo man ir pagājušajā gadā bija novembra beigās uz Latvijas dzimšanas dienu, jā, bija Raimunds Bergons rīkoja savu to tai turnīru Arēnā Rīga ar, nu, starptautiskās sacensības tur bija. Un man ļoti maz pietrūka, kad būtu apsteidzis arī tādus pasaules, tādus pazīstamus sportistus. Un tad man pienāca klāt Jānis Bergmanis un teica, visa tava problēma tajā, ka tu netici savus spēkos. Šogad Latvijas čempionātā es teik, sāku noticēt, bet līdz galam kaut kā, nu, man liekas, ka tur... Ko nozīmē noticēt savam spēkam? Tas ir šeit, tas ir psiholoģiski. Tas ir jebkurā sporta veidā, ja tu psiholoģiski neesi spēcīgs vai kāds noteikts, vai tad, nu, tas ir ļoti, ļoti liels mīnus. Galvenais, kā es saku, parasti saka, ka pirmā vietā ir psiholoģija, prāts un pēc tam... Tas varbūt arī nāk ap pieredzi. Kurš cits varbūt ir no paša sākuma pārliecināts par sevi, ka viņš var to izdarīt. Un es kaut kā, jo es parasti visus tos, teiksim, mūsu tos spēcīgos vīrus skatījos pa televizoru un tā kā viņiem no lejas skatījos. Un tā kā, ka es esmu kopā ar viņiem, tad kā neticās, ka es te un ka var, tomēr var cīnīties. Tagad nedaudz atgādināšu, ka Didzis Zariņš ir karavīrs, pēc pakāpes diškarējums. Un militārais policists. Kad Alūksnē tur gājām tos visus kursus, kaut kā neatceros, kā tur bija tā saruna, bet nu, kad es tāds esmu apzinīgs visu laiku, tur man pats saka izdarīt tā, es izdaru tā, un kad saka, nu, to tā kā militārais policists, nu, kad tur priekšzīmīgs, tur kaut kā, nu, tā kaut kāda frāzīte, nu, es tā pakāpeniski tā domāju, un kad beidzās, nu, modinēju gadu, un es domāju, varbūt tiešām pamēģināt, kas sanāks. Nenožēlo. Nē. Kaut gan, kad es atnācu pirmajās dienās, tur jau biedēja, kad, nu, smags darbs un kad daudzi, ko es teiktu, kā teikt, aiziet un nevēlas, bet es teikšu, kad es esmu apmierināts visiem 100%, ka tur kolēģi gan ir labi un arī, teiksim, paldies kolēģiem, kad, kā teikt, varēja izbrīvēt sev laiku uz sacensībām, ka es reizēm, kad, kā teikt, bija jāstrādā, bet kāds man izpalīdzēja, nosarādāja manā vietā dežūras, lai es tieku uz sacensībām. Tā kā, nu, liela laba ģimene, teiksim, tā mēs. Tagad dažas personīgas lietas par Didzi Zariņu. Viņš ir 1,86 m garš, svars. Sportisti parasti runā par sacensību svaru šobrīd, tas ir 135 kg. Didzis ir dzimis 1983. Gadā Madonā, 22. novembrī. Apsveicam Didzi un viņu vecākus dzimšanas dienā!